Re, viss ēters ir te! Pēc piecu dienu darba Saeima otrdien atbalstīja 2022. Gada valsts budžetu un ar to saistītos likumprojektus. Par budžeta likumprojektu otrajā galīgajā lasījumā balsoja 52 deputāti, bet pret bija 37 parlamentārieši. Opozīcija esošo deputātu priekšlikumus Saeimas vairākums pamatā noraidīja un kritika izpelnījās virkni priekšlikumu, kam finansējums paredzēts tā dēvētajās deputātu kvotās. Gan par šo tēmu, gan arī citiem uz sarunu mēs esam aicinājuši Saeimas deputātu no Zaļo un Zemnieku savienības Marku Činski. Labrīt. Labrīt. Jā, valsts budžets Saeimā ir pieņemts. Kas varbūt būtu tas būtiskākais, ko jūs kā labu iezīmētu no nākamā gada valsts budžeta un tas, kas šobrīd jūs ZZS neapmierina, ja runājam tieši par nākamā gada valsts budžetu? Nu, ja izvietošais labs ir tas, ka visiem ļoti daudz, kas ir iedots, bet Latvija no viens no budžeta deficīta ziņā disciplinātākajām valstīm ir nokļuvusi pirmajā trīniekā budžeta deficīta lielumā. Un tad, nu, tad tas iespējas bija, ka katrs dabū to, ko viņš grib. Tai pašā laikā mediķi palika bez saviem 40 miljoniem, kas man likās nu, nav labi. Nākamais tomēr atgriešanās pie kvotu sistēmas, nu, viņi bija acīm redzami. Tomēr katrs deputāts, no kuras vietas nāk, nu, mēs gal galā kopīgi pie tam tur bija arī, teiksim, tā jau iepriekšējās valdības partneri un visi bijām vienojušies, ka neatgriežamies. Tagad atkal maisam galvas vaļā. Un vēl viena tā lieta, kas mums zināmā mērā dara bažas un par ko ir drusiņi jāuztrauc budžets, tika veidots uz ļoti mazu inflācijas procentu vasarā. Un tai pašā laikā mēs redzam, kas notiek ar elektrības rēķiniem. To katrs jau ir saņēmis jau pirmos rēķinus. Tur nav grūti iztēloties, kā šai brīdī, kā ar bažām uz to skatās īpaši reģionālās slimnīcas, pašvaldības ar savām iestādēm un katrs iedzīvotājs. Jo, manuprāt, bija daudz vieglāk izveidot mehānismu caur pašvaldībām no to pašu pabalstu veidā, lai pašvaldības varētu palīdzēt tiem, kam tas ir nepieciešams. Nu, tā vietā nu, viss, kas ir iedots, ir 20 eiro vakcionētiem cilvēkiem virs 60 gadiem. Ņemot vērā, ka, kā jūs sakat, tiešām budžets veidots ar salīdzinošu zemu inflācijas prognozi, ko tas varētu nozīmēt, kā reāli tas varētu atsaukties jau nākamajā gadā, ņemot vērā, ka visticamāk inflācija būs lielāka? Nu, tāpat kā jebkuram no mums, kam nav ieprogrammēts kā, nu, kā amatpersonām auga paaugstinājums. Jums ir tāpat auga, kas šodien un pēkšņi jūs saņemat rēķinas divreiz lielākas. Nu, tas nozīmē, ka viss jāpārbalansē, viss dzīve var izmainīties. Tas to arī nozīmēs un zinām stresu paredzu jaunā gadā sākumā jau. Opozīcija pārmet koalīcijai, ka tā kūtri iesaistījās debatēs par budžeta likumprojektiem. Vakar intervijā mūsu raidījumā Ināra Mūrniece teica, ka lielā mērā likumprojekti jau bija izdiskutēti budžeta komisijā. Un viņas skatījumā nu, šīs diskusijas būtu vienkārši platforma opozīcijai, kur pievērš savu uzmanību. Jūsu skatījumā, ja tomēr tās diskusijas notiktu un notiktu plašāk un vairāk, kāda būtu tā pievienotā vērtība? Debates būtu noteikti garāks. Ir vienkārši arī jāsaprot, tā, nu, man jāatzīstās, ka jebkuras koalīcijas, kad nonāk līdz tam balsojumam, tad tiem pozīcijas deputātiem ir pats galvenais uzdevums neaiziet no zāles vai no datora šajā gadījumā un laikā nospiest pogu. Un katrs, nu, tur ir liels risks, kāda nedisciplinētība, domu maiņa šajās debatēs, vai tas var nozīmēt ne tikai budžeta nepieņemšanu, tas var nozīmēt valdības krišanu. Tāpēc arī, nu, bet vismaz nu, manā skatījumā tas būtu bijis daudz bagātīgāk, ja būtu arī pretī pastāstīts kāpēc. Un šis nu, varbūt var norakstīt uz attālināto, bet man vislielākais izbrīns bija, ka vienmēr budžetā sēdēja visi ministri un katram bija uzdevums aizstāvēt to, ko viņš tur ir ielicis un pateikt, kāpēc ielicis, ka tas ir labs darbs premjerams, cik reizes nebija jārunā. Nu, šis tādā lielā klusumā, kā tādā zālē, ar lielām nopūtām, nu, lai viņi runā. Nu,
apmēram tā. Vai brīdī, tad, kad jūs bijāt premjers, valdības ministri bija Saeimas sēžu zālē, skaidroja vienu vai otru priekšlikumu, vai vairāk, teiksim, ieklausījās opozīcijā, un vai arī opozīcijas priekšlikumi tika īstenot šajās debatēs par budžetu? Nu, es jau atzinos, ka tai brīdī, kad ir budžets, diez vai, jebkurā gadījumā, ejot ar budžetu uz Saeimu, jebkura valdība zina savus tās amplitūdes, kur ir kaut kādas vēl iespējas kaut kur ļaut opozīcijai un parasti jau arī ļāva kaut ko, kādu gandarījumu saņemt, bet tas jau notika budžeta komisijā, parasti, nu, lai tāds būtu. Un otrs ir dabiski, kad ne jau velti laikam tā pasaule, ne jau tikai Latvija bija, kas tomēr to budžetu kā sāka tā beidz apmēram, ir bijis pat no 4 līdz rītam. Nu, tas ir vēl viens iemesls, kāpēc droši vien nedebatēja ministri un viss, nu, viņas ļoti garas tādā ziņā sanāca. Kā jūs teiktu, ko ar tām deputātu kvotām darīt? Jo, nu, kritikas daudz, iepriekš tiešām bija vienošanās, ka tādu vairāk nebūs. Nu, ir jau arī labas lietas, kam tur ir iedodas dažādas organizācijas, bet, nu, piemēram, viens no tiem spilgtajiem piemēriem, ka atrod finansējumu, lai noasfaltētu pie kapiem stāvlaukumu un neatroda medicīnas iekārtēju finansējumu. Nu, jā, tā ir tāda lēta, tāda pirkšana balss, jo arī tas tā ir atbilde uz jautājumu, kāpēc visi tik disciplinēti balso. Nu, kādreiz deputāti ir teikuši, efektīgāk ir iedot 3 bumbas katrai skolai nekā kaut ko lielu uztaisīt. Es nezinu, vai to, nu, man liekas, ka tāda vienošanās ir bijusi un tradīcijas ieviešas, un es biju tiešām nepatīkam pārsteigts, ka mēs atgriežamies pie citiem standartiem. Nu, es domāju, ka likumu to nevar izmainīt. Tam ir jābūt tādām, nu, politiskam standartam, ko nevajadzētu pārkāpt, jo jūs pieminējāt arī, ko sauc par kvotām, bet ir jau arī dažādas, iespējams, nevalstiskas organizācijas, kuras savādāk vispār netikt pie naudas. Tā kā, tas ir jautājums, ko es jums gribēju arī pajautāt, kāpēc tad neizdodas budžetā ielikt tādas? Ja nē, viņas neizdodas tāpēc, ka pēc likumdošanas vienīgi Saeima var iedot privātu organizācijā, vai arī tad ir jātaisa īpašs nolikums. Nu, nu, ņemot vērā, ka tā bija problēma, pirms 3-4 gadiem mēs tā kā pārgājām, ka ir kultūras ministrijai savs lauciņš, tur tā nauda tiek iedot un no turienes ir iespējams iedot. Nu, šobrīd gāja to vienkāršo mehānismu. Jā, es vēlamies arī jums vajadāt par drošību mūsu reģionā, Latvijas austrumu robežu par migrantu plūsmu, kas šobrīd plūsta Latvijas Eiropas virzienā. Cik droši mēs šobrīd varam justies? Nu, pēc sajūtām jau ir dažas pozitīvas tādas vēsmas. Es domāju, ar visu šo polemiku un ar visu, kas tiek parādīts visā pasaulē mēdījos, un tas tomēr tas nospiedums pirmais ir, ka tas ir hibrīda karš, ļoti reti, kurš jau atļaujās vai kaut kā mēģina kaut kā savādāk to interpretēt. Lukašenko pats īsti pat neslēp, kā viņš ir palīdz tam visam. Un tas signāls aiziet arī uz turienu, kur šie cilvēki, nu, saprotat, viņi jau maksājuši lielu naudu. Tāpēc teikt, ka tur Vācija, ne Vācija, nu, iespējams, tā nauda bija tā kā nodrošinājums, ka uz Vāciju vai kaut kur citur aizvedīs. Tāpēc mēs esam arī nofiksētas vienu otru mašīnu ar to zemi numuriem. Un tas nav tā aiz humānisma visticamāk. Valsts prezidents Egils Levits uzskata, ka modernai pārvaldībai nepieciešama valsts ministra ar skaidru politisko atbildību par pārnozaru jomā. Jūsu skatījumā, vai tas uzlabotu valsts pārvaldes efektivitāti celtu? Es mazliet tas izbrīnīs par šiem priekšlikumiem, ņemot vērā, ka un ar piemēriem var teikt, ka Kalvīšu valdības laikā 2006. Gadā, nu, ja valdība izdomā, ka viņai vajag kaut kādas īpašos, tad tas ir 2 stundu jautājums, un tādu var izveidot arī bez tādām iniciatīvām. Un būt. Bet sliktā ziņa ir tā, kā atceros arī, kā piemēram no tiem pašiem gadiem, parasti jau tādas pie politiskas daudzpartiju sistēmas, tad visticamāk tās ministrijas arī praksē būs sliktāk nekā prezidenta kungs droši vien ir domājis. Tas būs politiskais tirgus, lai kāds ietirgot sev vairāk, nu, bez tādas īstas jēgas to. Tāpēc lai kāda būtu cēla, nodoma varbūt ir bijuši, bet pirmkārt likumdošana to neaizliedz
arī šobrīd darītu. Un otrkārt, ka nesanāk atkal beigās drīzāk negatīvais nekā pozitīvais. Par citu amatu drīzumā Saeimas juridiskā komisija varētu atgriezties pie jautājuma par Irēnas Kuciņas iecelšanu Satversmes tiesneses amatā vai Zaļo un Zemnieku savienība atbalsta viņas kandidatūru. Nu, man jau likās, ka tas jautājums vairs nav aktuāls tādā gadījumā. Es esmu mazliet izbrīnīts par to, ka, nu, ka tāds vēl nav beidzies tas stāsts. Es domāju, ka tas tomēr labāk viņu atzīt, ka šis gadījums neizdevās un meklēt jaunu kandidātu. Tāpēc, tad šobrīd pareizākais ceļš no jūsu puses skatoties būtu jauni kandidāti. Viennozīmīgi vienalga, lai kāda cieņa, ja mēs bijām gatavi balsot par Kuciņas kundzi, viņai ir gan laba reputācija, gan arī kā profesionālai labas atsauksmes, nu, bet tādās vietās nevar iet šādos gadījumos, jebkurā gadījumā. Nu, es būtu atkāpies un pat nedomājis to, tāpēc es esmu izbrīnīts, ka vēl kaut kas tāds kļūst aktuāls. Un vēl šobrīd, protams, ļoti aktuāls ir jautājums par Satversmes aizsardzības biroja vadītāju. Kā jūs prognozējat, izdosies drīzumā atrast labu cienīgu kandidātu, politiski absolūti neitrālu? Jautājums, cik mēs būsim elastīgi, jo atrast varēs tā, un mēs esam pagaidām tikai NDP locekļi arī vienojušies par apmēram grafiku, kas šogad viņi atrodam janvārī. Cirdēja Mūrnieca kundze arī apstiprināja. Janvārī domājam viņu apstiprināt un vēlams, tas pat būtu vajadzīgs bez kaut kādiem strīdām un strīdiem, ko aiznes uz parlamentu debatēs. Tāpēc, ja mēs būsim zināmā mērā elastīgi un tas kandidātu loks būs kādi pieci, par ko, protams, šajā formātā tikai mēs runāsim un iespējams pēc tam sabiedrība par tiem četriem, piemēram, neuzzinās. Un tas pie tādas iestādes tā tam arī vajadzētu būt. Es domāju, ka tas ir iespējams. Ja kaut kā intensīvi mēģinās vienu cilvēku, tad tur ir pa priekš jāvienojas, jābūt. Tā kā Romas pāvests vēlot ir. Baltas dūmas gaidīsim, ja? Ir jāvienojas un jāapskata kandidāts no visām pusēm, jo vēlreiz es atkārtoju, ka viņi ir ļoti, ļoti svarīga iestāde, arī starptautiski. Viena no svarīgākajām. Nu ko, svētku noskaņā tas nozīmē ļoti svarīgas un atbildīgas sarunas būs gaidāmas. Mēs